Īpaši aicinātāja sabiedrības daļai šodien par savas darbības 4 gadiem atskatījās valsts prezidents Egils Levits. Uzrunā galveno uzmanību prezidents veltīja drošībai un ārpolitikai un tika skārta arī latviskumu un valsts attīstības jautājumi. Par to vairāk stāsta Krišs Kairis. Eksprezidenti, politiķi, nevalstisko organizāciju pārstāvji, garīdznieki un daudz citi sabiedrība atpazīstami cilvēki. Šāds cilvēku pulks šodien Rīgas pilī uzklausītājs saimnieku uzrunu par savas darbības laikā paveikto. Es esmu pateicīgs Latvijas tautai par uzticību un man doto iespēju 4 gadus kalpot Latvijas valstī valsts prezidenta amatā. Es pateicos saviem politiskajiem padomniekiem un visiem pils darbiniekiem par deksmi, par atdevi un par saliedētu komandas darbu. Es pateicos visiem tiem daudzajiem cilvēkiem, ar kuriem man bija tas gods satikties un sadarboties, un es pateicos it sevišķi maniem domu biedriem un konstruktīviem kritiķiem, ar kuriem es varēju dalīties savās pārdomās. Tāpat Levits pauda pārliecību, ka lielu daļu viņa iesākto virzienu turpinās arī nākamais valsts prezidents Edgars Rinkēvičs, kurš prezidenta pilnvaras pārņems jau nākamnedēļ. Šīs politikas, kuru es esmu mēģinājis arī virzīt šajos 4 gados, protams, ir tādas, kas ir arī jāturpina, un es zinu, ka daudz no tām arī ir ļoti svarīgas. Sevišķi, protams, ārējā un drošības politika jaunajām valsts prezidentām. Un es vēlu viņam visu to labāko, jo ja viņam ies labi, tad arī mums vārējiem ies labi. Kas attiecas uz paša Levita nākotnes plāniem, viņš norādīja, ka turpinās strādāt Latvijas labā. Mans politiskais vadmotīvs vienmēr ir bijis strādāt Latvijas labā, sākot jau ar trimdes un atmodas laiku un visās pozīcijās pēc tam. Arī turpmāk strādāšu Latvijas labā, kā atbildīgs savas valsts pilsonis un kā brīvs cilvēks. Paldies! Krišs Kairis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.